Labrīt! Labrīt, cienījamie webināra dalībnieki, kas pieslēgušies. Mēs raidam no Antelas Latvija improvizētās telestudijas Granīta ielā 17. Un šodien mūsu webinārs būs apmēram stundu garš. Tas tiks ierakstīts, kas būs pieejams arī pēc webināra beigām. Un mēs webināra beigās lūgsim jūs arī aizpildīt īsu aptaujas lapiņu ar 6 jautājumiem. Webināra laikā jūs esat laipni lūgti sūtīt savus jautājumus, ar kuriem palīdzēs mums tikt galā mūsu webināra administratora Dace, kas te backgroundā mums palīdz. Un iespēju robežās mēs uz jautājumiem arī atbildēsim webināra beigās, vai arī pēc tam rakstiski, ja nepaspēsim visiem atbildēt. Tātad webināra tēma ir par to, vai vispār eksistē tāds vidē draudzīgs iepakojums. Kā tev, Normund, liekas, kas varētu būt vidē visdraudzīgākais iepakojums? Jā, labrīt. Vidē visdraudzīgākais iepakojums, nezinu, iespējams rudenī no kritušajām lapām kaut kas pagatavots vai? Tas noteikti varētu būt gana vidē draudzīgs, bet man liekas, ka vidē visdraudzīgākais iepakojums tāds, kas nav ne tikai vēl pat nav izmantots, bet vispār nav saražots. Taču ņemot vērā, ka cilvēka dabu un vajadzības ir tādas, ka iepakojums tomēr tā vai savādāk ir nepieciešams, tad mēs mēģināsim dot savu Antaļa redzējumu, kā izvēlēties pēc iespēju vidēji draudzīgāku iepakojumu, savas rekomendācijas. Tā kā, Normund, lūdzu, pastāst, kas vairāk. Tātad šodienas webinārā mēs vēlamies parunāt par tādu ikdienā populāru vārdu salikumu kā vidēji draudzīgs iepakojums. Un kāds tad ir vidēji draudzīgs iepakojums? Un centīsimies atbildēt uz šo jautājumu, apskatot to no iepakojumu materiāla puses. Un tad, kā jau Gints minēja, tad webināra beigās būsim priecīgi atbildēt uz jūsu jautājumiem. Varbūt nelielu nosacījumu, ka tie nebūs pārlieku sarežģīti. Jā. Un tad turpināsim mūsu sarunu ar ieskatu Eiropas komisijas veiktu pētījumu datos, pētījums par vides un klimata izmaiņu jautājumiem, kā šie jautājumi ietekmē mūs un mūsu izvēles. Un tad atkarībā no konkrētas valsts dati var variēt, bet vidēji tātad 77% patērētāji Eiropas Savienībā uzskata, ka klimata izmaiņas ir viens no visaktuālākajiem izaicinājumiem, ar ko mēs saskaramies šodien, un 53% respondentu uzskata, ka biznesa videi ir jārīkojas, lai novērstu klimata izmaiņas. Tas biznesa vide esam mēs uzņēmumi, kas darbojās konkrēti Latvijā, Eiropas Savienībā. Un tad 35% respondenti izjūta personīgu atbildību par klimata izmaiņām. Jā, tie, kas uzskata, ka ir citiem jārīkojās, ir drusku vairāk nekā kas uzskata, ka arī pašiem kaut kas ir jādara. Jā, tā varētu sacīt. Jā, šodien mums nav tādu pilnīgi skaidru, viennozīmīgu šo te standartu vai kritēriju, kas raksturot vai norādītu uz vidē draudzīgu iepakojumu līdz ar to es vēlētos teikt, ka mums primāri būtu jādomā par jāvirzās, teiksim, patēriņa mazināšanas virzienā, un tas tad arī kopumā mazināt mūsu ietekmi gan uz vidi, tā skaitā arī šo te iepakojumu materiālu patēriņa mazināšanas virzienā. Jā, un kā jūs saprotiet, nav tādas viennozīmīgas definīcijas, tas ir vidēji draudzīgs vai tas nav vidēji draudzīgs, jo jebkurā gadījumā, jebkurš iepakojums, jebkur mūsu darbība atstāja iespaidu uz vidi. Tagad ir moderni teikt, kas ir šo CO2 pēdu. Tā kā, ja kāds gribētu tā ļoti precīzi noteikt, cik vidēji draudzīgs vai nedraudzīgs ir konkrētais materiāls, tad būtu jāskatās uz visu šī iepakojuma materiālu vai produktu šo te life cycle analysis, vai kas ir dzīves cikla analīzes, sākot no viņa ražošanas,
piegādes izmantošanas un dzīves cikla beigām būtībā. Tā kā pat, ja jūs mēģinātu izdarīt ārkārtīgi precīzi, jums būtu nepieciešami dati no visas šīs te piegādes ķēdes posma, kas varētu būt diezgan apgrūtinošs. Un pat izvēloties varbūt šķietam videi ļoti draudzīgu materiālu, ja viņš ir izvēlēts nepareizi, tas novadīs vai nu pie viņa pārlieku lielas izmantošanas vai produkta pārāk agras bojāšanās, un tas savukārt novadīs pie jaunas ražošanas, pie jauniem izmešiem. Tā kā mēs piedāvātu fokusēties uz 3 tādām galvenajiem šiem te faktoriem. Tad pirmkārtām uz izēvielām, vai tās ir pārstrādājums vai jau pārstrādāts, uz transportu un tā izmantošanu, tad pēc iespējas mazāk CO2 izmeši, un tad arī uz pārstrādi kā tādu, jo kā mēs arī tālāk nevienreiz atkārtosim, nav īsti jēgas no tā, ka produkts ir pārstrādājums. Jautājums, vai ir šī savākšanas un pārstrādes sistēma, viņi darbojās un cilvēki tiešām arī izmanto. Un runājot par izēvielām, tad 4 mūsu skatījumā būtiskākie faktori, tātad vai šī izēviela jau ir otrreizējās pārstrādes, vai viņi nāk no atjaunojumiem resursiem, vai šis gala produkts vai iepakojums ir pārstrādājums pēc tam, vai viņš ir bioloģiski noārdāms. Un atkārtot vēlreiz to, mēs esam ļoti piesardzīgi teikt, ka kaut kas ir videi draudzīgs vai nav draudzīgs, jo tas tiešām šī apgalvojuma ir pietiekami stingri jādokumentē un jāspēj viņu pierādīt. Jo, ja kāds saka, ka viņa iepakojums ir videi draudzīgs, tad tas visticamāk, Normund, ir kas? Zaļmaldināšana? Visticamāk, jā. Un no tā mēs ļoti gribētu atturēties. Jā. Jā, mēs bieži dzirdam no daudziem klientiem, ka viņi dod priekšroku papīra materiāliem, jo tas izskatās videi draudzīgāks, vai arī mēs neizmantojam plastmasu, jo tā ir slikta. Taču tas nav tik vienkārši, kā tas izklausās. Un turpinot par izēvielām, es atkal vēlētos atsaukties uz kādu 2023. gada pētījumu datiem, kur redzams, ka 55% Eiropas patērētāji uzskata, ka papīrs ir videi visdraudzīgākais iepakojuma materiāls. Tas ir dabisks, jo tas tiek pagatavots no atjaunotajiem materiāliem, tas ir no koka, kas savā būtībā ir diezgan patiesi. Un šeit vēl ir vērts zināt, ka izvēloties papīru, ir svarīgi izvēlēties FSC vai PRC certificētu papīru, lai tātad nodrošinātu to, ka tas ir nācis no ilgtspējīgi apsaimniekotiem resursiem, mežiem, nevis iegūts no bezatbildīgi izsaimniekotiem mežiem. Tomēr es gribētu piebilst, ka atbilde nav tik vienkārši, lai secinātu, kura izvēle ir labāka, papīrs vai plastmasa. Ir jāatbild uz daudziem papildus jautājumiem, un pirmkārt jau papīram un plastmasai nav gluži vienādu funkciju. Papīra iepakojums nevienmēr nodrošina tādu pašu produktu aizsardzību kā plastmasas iepakojums. Un te ir tāpēc jāņem vērā iespējamie produkti bojājumi vai saīsināts glabāšanas laiks, vai pieņemsim piegādes atgriešanas izmaksas, kas var rasties dēļ neatbilstoši šī te iepakojuma materiāla. Tāpat nevēlos dziedāt slavas dziesmas plastmasai, taču ir jāmin, ka tai ir ļoti daudzpusīgs pielietojums. Tā ir izturīga, tā ir viegla, higiēniska un ir ideāli piemērota produktu drošībai un aizsardzībai. Un tāpat ir situācijas, kur papīrs ir vislabākais risinājums. Un būtisks jautājums ir arī, cik reizes materiālu konkrēto var izmantot atkārtot, vai to var pārstrādāt.
Un šie abi materiāli, ja mēs runājam par plastmasu un papīru, tad tos noteikti var atkārtot, pārstrādāt un izmantot, izgatavot jaunos izstrādājumus. Un tad bieži par vidi, debatēs par vidi ir tāds faktors aizmirst kā CO2 emisijas no ražošanas. Un šeit salīdzinot papīru ar plasmasas izstrādājumu, ražošanas procesu no koka nozāģēšanas līdz gala produktam ir daudz tātad lēnāks un CO2 ietilpīgāks. Teiksim, izgatavojot papīru un plasmasas krūzīti, tad papīru krūzītes gadījumā šie CO2 izmeši varētu būt pat līdz 5 reizes lielāki nekā plasmasas krūzītei. Un tātad vēl būtisks jautājums ir tātad, kas jāuzdod, vai kas notiek ar šo te produktu dzīves cikla beigās, kur tas nonāk, vai tas tiek novirzīts uz pārstrādi, vai tiek apglabāts poligonā, vai sadedzināts. Kā Normunds minēja, no plasmasas mēs, protams, īsti izvairīties nevaram un, acīm redzot, arī nevajag. Tomēr plasmasai ir arī parādās aizvien vairāk alternatīvas, un mūsu uztverē vēsturiski ar plasmasu asociējās produkti, kas ir ražoti no fosīlijām izēvielām, no dabasgāzes vai naftas. Tomēr ir aizvien vairāk alternatīvas, un mēs gribētu pievērst uzmanību 3 grupām. Pamatā tas ir tātad no bioloģiskām izēvielām ražot polimēri, kas nav no naftas izcelsmes, tie ir pamatā no augu valsts izcelsmes. Tāpat uz bioloģiski noārdām un kompostējamu plastmasu, kas var būt ražota gan no fosīliem materiāliem, gan arī no bioloģiskās izcelsmes. Un šeit gan ir Eiropas Savienībā ir diezgan precīza definīcija, kas skaitās, kas tiek uzskatīti par bioloģiski noārdāmiem materiāliem. Tie ir tādi materiāli, kuru 90% no viņa sākotnējās masas viņiem ir jānoārdās 6 mēnešu laikā. Un šie produkti, pat ja viņi tiks izmesti mežā, viņi arī noārdīsies, bet tas, protams, nav ne tik ātri, un tas arī nav tas optimālais risinājums. Vispareizāk viņus ir savākt un kompostēt organizētā veidā, rūpnieciskā veidā, un šeit mēs runājam par 2 veidu kompostēšanām. Viena ir anaerobā, kas ir bez skābekļu piekļūs, un šajā procesā izdalās CO2 un metāna gāze, vai pierakstā, kā mēs viņu saucam tautā, par biogāzi, kur tālāk var tikt savākt un izmantot enerģijas vai siltuma ražošanai. Vai otra kompostēšana ir aerobā, kur tad izdalās CO2 gāze. Abos procesos izdalās arī ūdens un paliek pāri biomasa pamatā, kas var tikt tālāk izmantot jau būtībā lauksaimniecībā ir nepieciešams. Un par pārstrādātā plasmasa, tā var būt arī sākotnēji izcelsme, viņai var būt no fosīliem materiāliem. Galvenais, ka viņi ir sistēma darbojās, lai viņi savāktu, pārstrādātu un tālāk jau radītu jaunu produktu. Un šeit arī ir jāredz atšķirība starp pēcindustriālo pārstrādes un arī pēc patēriņa pārstrādes. Pēcindustriālā pārstrāde ir krietni tīrāka un vienkāršāka, jo būtībā šo pašu produktu, kāds viņš ir, viņu ļoti veikli var pārtaisīt par tādu pašu jaunu produktu. Savukārt šī pēc patēriņa pārstrāde ir sarežģītāka, tur ir vienmēr daudz piemaisījumu klāt, un arī šī produkta dzīves cikla beigas pienāk krietni ātrāk. Un Normunds jau arī minēja par papīra iepakojumu priekšrocībām. Jāsaka, ka papīrs kā iepakojums Eiropas Savienībā ir jau būtībā ļoti labi ir attīstīta šī savākšanas un pārstrādes sistēma. Apmēram 2/3 papīra iepakojumu tiek savākts, pārstrādāts vēlreiz, un papīru var pārstrādāt 5 līdz 7, citos avotos saka līdz pat 10 reizēm. Nu, tad gan pienāk viņa šis dzīves cikla beigas, jo celulozes šķiedras ir palikušas tik īsas, ka viņām faktiski zūd mehāniskā izturība, un pat gofras kartona ražošanai vai olu briketēm viņš vairs nav izmantojams.
tāpat viņš tad nonāks vai no poligonā, vai tiks sadedzināts. Un šeit vēlreiz jāatkārto, kad papīrs, protams, ir šī lielā priekšrocība, viņš nāk no atjaunojumiem resursiem, vai šie resursi tiešām ir reāli tiek atjaunoti. Tur galvenais liecinieks tam būtu, kad izvēlaties produkts, kam ir FSC vai PFC certifikāti, par kuriem mēs nedaudz vēlāk vēl šo jautājumu apspriedīsim. Un bez iepriekš jau minētajām plasmasas alternatīvām parādās aizvien vairāk diezgan eksotiski, es pat teiktu, produkti vai alternatīvas no atjaunojumiem materiāliem. Īsumā par tiem pirmais būtu minams, tās ir sēņu saknes vai micēlijas, kas var likties pavisam eksotiski, bet viņu pareizi apstrādājot, šis materiāls ir ļoti labs izolācijas materiāls, viņš ir perfekta alternatīva, teiksim, putaplastam, un viņam ir ļoti labas arī termoizolējošās īpašības, kas ir īpaši piemēroti produktiem, kuriem ir nepieciešama pārvadāšanas un uzglabāšanas laikā ir vajadzīga termokontrola. Tāpat zāles šķiedras un arī šie pārējie, tāpat zāles šķiedras, cukurniedru šķiedra vai bambus, tātad tās ir augu izcelsmes, kuriem pamatā ir dabiskais polimērs celuloze, kuru var izmantot ļoti labi iepakojumu materiālu ražošanai, pieņemsim no zāles šķiedrām var ražot, būtībā tas ir papīrs, ko ražo tikai ar krietni mazākiem CO2 izmešiem, ar mazāk ķimikālu izmantošanu, tā ir alternatīva papīram, viņš nebūs balts, uz viņu neviens nedrukās visticamāk, bet iepakojumam viņš ir ļoti labs. Tāpat cukurniedra šķiedra vai vēl ir sastopams, ja nosaukums bagase, kas varbūt nav gluži latvisks, bet tāds viņš apritē ir. Kas ir šis produkts rodas cukuru ražošanas procesā kā blakus produkts, būtībā ir cukurniedru laksti, no kuriem var ražot un tiek ražoti, pieņemsim, vienreizējās lietošanas trauki, arī izskatās pēc papīra traukiem, bet ar labu noturību, un arī mūsu jaunie kolēģi Pakela arī tirgo šos produktus, ir pieejami vienreizējās lietošanas trauki ražot no šī materiāla. Tāpat ļoti interesants produkts ir no aļģiem var ražot ļoti labu saucamo tukšo vietu aizpildīšanas materiālu, pareizi apstrādājot, viņš ir dabā praktiski, viņš ir pieejams neierobežotā daudzumā. Tā kā tas aizvien vairāk attīstās šis virziens, tāpat nevar nepieminēt bambus, kas ir ātri augošs augs ar ļoti stipru šo te celuložu šķiedrojumu, tā kā tas tiek izmantots aizvien vairāk arī vienreizējo trauku vai pat vairāk kārt lietojamo trauku ražošanā. Un visbeidzot kukurūzas ciete, no kuras tiek ražots arī šie ļoti līdzīgi, ar ļoti līdzīgām īpašībām fosīlajai plastmasai, no fosīlajām izēvielām ražotai plastmasai, līdzīgs materiāls, kuru arī ļoti labi var izmantot, teiksim, pārtikas iepakojumiem, tikai jāņem vērā, ka šis gan uzglabāšanas laiks tur būs nedaudz īsāks, bet viņš dabā ļoti labi kompostējās. Un tālāk tad droši vien, Normund, tad pastāsti, kas ir ar transporta lietām. Jā, tad paldies, jā, kā jau iepriekš minēts, mēs nevaram skatīties tikai uz pašu izēvielu, piemēram, plastmas vai papīrs vai kas, bet mums ir jāskatās daudz plašāk un arī uz šīm te CO2 emisijām no ražošanas. Ieskaitot arī izēvielu transportēšanu uz ražotni, tad cik ražotne ir tuvu izēvielu ieguvēji. Tāpat tās arī svarīgs faktors ir šis te enerģijas patēriņš ražošanas procesā, un mēs jau minējām, kad papīram tas varbūt ir pat daudzkārt lielāks nekā plasmasas gadījumā. Ja? Un, protams, arī transporta jautājums ir svarīgs no ražotnes līdz noliktavai, ja? kā tas ir bijis vai jūras transports, vai avio, vai auto, veiktā distance, un šeit mums ir jāsaprot, kad imports no Āzijas, tātad tas ir daudz tūkstoši kilometri. Un tad vēl viens ļoti būtisks jautājums ir
tā saucamā pēdējā jūdze, jeb preču nogādāšana no noliktavas līdz patērētājiem. Un šis solis rada salīdzinoši lielu izmešu apjomu, jo piegādes bieži notiek pārslogotā pilsētvidē ar lielu satiksmes intensitāti un mazākas ietilpības transportā. Un iespējams, elektriskie transporta līdzekļi ir palikuši šeit, vai arī preču piegādes uz pakomātu stacijām, e-komercijas klientiem, nevis katram individuāli uz mājām. Jā. Taču kā iepakojuma speciālisti mēs varbūt nekoncentrēsimies uz pašu transporta veidu. Tas, vai jūs izvēlaties elektrisko transportu vai piegādes uz pasta stacijām, paliek tieši jūsu ziņā. Bet tas, ko mēs varam ietekmēt, ir tieši transportētā gaisa daudzums un iepakojuma svars. Ja? Un tātad, jo mazāk gaisa šo tukšo vietu, jo vairāk jūs varat ievietot preču paletē, un tādējādi tiek mazāk radīts CO2 patēriņš transportēšanas laikā. Šeit jau ir tieši ekonomisks ieguvums. Jā, un tieši tā. Tā kā jā, mēs tāpatās arī varam nodrošināt šo te pietiekami labu produktu aizsardzību arī. Jā, un šeit es vēlētos tātad padalīties ar vienu piemēru no mūsu kolēģiem, kur reizēm izmainot un piekoriģējot esošo iepakojumu, jūs varat sasniegt ievērojumu CO2 emisiju samazinājumu un tā skaitā arī līdzekļu ietaupījumu. Zīmola Superdry gadījums ir no Antālis apvienotās karalistes filiāles, kur nedaudz mainot kastes izmērus, saglabājās sākotnējais tēkreklu daudzums, kas varēja ietilpt kastē, bet tas ļāva optimizēt šo te kastu izkārtojumu uz paletes, tā lai 5 kastu vietā katrā paletes rindā tagad varētu būt 6 kastes, un tādējādi uz katru paleti iegūtu par 20% vairāk preču, kamēr kaste faktiski izmantoja gandrīz par 7% mazāk kartona un kļuva par 4% pat lētāka. Citiem vārdiem sakot, CO2 samazinājums gan mazāka iepakojuma materiālu patēriņa dēļ, gan dēļ efektīvākas transporta izmantošanas. Un, protams, ka šeit ir jāpārliecinās, ka veiktās izmaiņas neietekmē preču drošu un kvalitatīvu tātad uzglabāšanu un piegādi. Jo, ja iepakojums nav pietiekoši izturīgs, tad rodas bojājumi transportēšanas laikā un tādējādi tiek atgrieztā un atkārtot piegādātu preci, un tad visi šie te vides uzlabojumi tiek ātri zaudēti. Taču fakts šodien ir tāds, ka daudzi iepakojumi ir gan pārāk izturīgi, gan pārāk lieli ar daudz tukšām vietām. Un tas pats par sevi ir saprotams, ka tas rada lielāku slodzi vidē nekā nepieciešams, transportējot šo te gaisu un arī ražojot vairāk iepakojumu nekā nepieciešams. Turpinot par pārstrādi, kas ir, protams, tā ir neatņemama šīs aprits ekonomikas daļa, kas šī aprits ekonomika, viņa ir veicina atkritumu samazināšanu, atkārtotu iepakojumu izmantošanu. Tātad tā ir neatņemama sastāvdaļa, bet viņa darbojās tikai tad, ja ir tiešām šī sistēma, kurā savākt produktus, nogādāt uz pārstrādi, viņus pārstrādāt un attiecīgi pat, ja sistēma ir darboties spējīga, ir ļoti būtiski, lai patērētāji tiešām to arī darītu. Un šis ir ilgs ceļš ejams, mēs esam varbūt pat tā sākumā tikai, bet tas noteikti turpināsies. Un šeit, lai turpinātu šo sarunu, ir arī būtiski varbūt saprast šo te atšķirību starp pārstrādājumu un pārstrādātu, jo tas nav gluži viens un tas pats, lai gan cilvēki varbūt šo vārdu sadzird reizēm ar vienu jēgu.
lai vienkārši to vēlreiz paskaidrot, tad pārstrādājums tas ir materiāli, kuru var otrais pārstrādāt, viņš ir savākts, apstrādāts un viņš ir tiešām atkārtojami izmantojams tālāk. Savukārt pārstrādāts tas ir tāds, kas jau ir izgatavots no šīm te no otrreizējās pārstrādes izēvielām. Un tas, protams, šī otrreizējā pārstrāde nevar turpināties bezgalīgi ilgi, agri vai vēlu. Produkts tiešām nonāk savā dzīves cikla beigās, bet mums, protams, pēc iespējas šis dzīves cikls ir jāpaildzina viņiem. Un tātad runājot tālāk par pārstrādi, vai iepakojumu pārstrādāt. Principā var pārstrādāt jebkuru iepakojumu, bet šeit ir svarīgi, lai šie produkti tiktu pareizi sašķirot, un atkal, ja nav sistēmas vietā, tad tā šķirošanai nav īsti jēgas, bet ir šis process ļoti labi attīstās, es teiktu, varbūt lēnāk nekā mēs gribētu, pieņemsim ilgi gaidītā un dažādi varbūt arī nepārāk pozitīvi uztvertā šī te taromāta sistēma, kas Latvijā ir ieviesta tagad, bet lai nu kā, ir 2023. gadā 80% no šī iepakojuma, kuru tur varēja nodot sistēmā, viņi tur arī ir nonākusi. Līdz ar to pakāpeniski šī sistēma strādā. Un arī liela daļa Latvijas uzņēmēju eksportē savu preci uz ārvalstīm, un ņemiet vērā to, ka, ja jūs gribat būt pēc iespējas videi draudzīgāk, arī piedāvājot šos otrreizējās pārstrādes materiālus, jūs gribat tā pilnīgi godīgi tajā iedziļināties, tad pārbaudiet, vai šī sistēma darbojās arī tur, kur jūs savu produktu eksportējat, jo šī situācija var būt ļoti atšķirīga. Kā jau es teicu, viņi attīstās, viņi ir dažādās teiksim, attīstības stadijās, dažādās valstīs, bet ir tāds varbūt zelta likums, ko mēs ieteiktu arī pievērst uzmanību, un arī to seminārā, ko organizēja Latvijas zaļais punkts dažas nedēļas atpakaļ arī tika uzsvērts pēc iespējas izvēlēties monomateriālus. Tad no viena materiāla izgatavots iepakojuma materiāls, lai nebūtu kartona kastes ar caurspīdīgiem lodziņiem, lai nebūtu pudele varbūt, kas ir izgatavot no PET materiāla, bet vāciņš no polietilēna. Ja viņš tiks iemests vienā konteinerā, diemžēl viņš nebūs otrais pārstrādājums. Par simboliem. Dzīvē saskaramies dažādiem simboliem, un visi no jums ir redzējuši noteikti ļoti daudz simbolus, kas visticamāk kaut kādā veidā liecina par draudzīgumu videi vai par otrreizējo pārstrādājumību. Šeit ir varbūt neliels klāsts no viņiem tikai, bet varbūt, lai nedaudz raksturotu atšķirību, tad pirmajā rindā ir tāda ļoti vispārīga simbola, kas aicina uz otrreizējo pārstrādi, uz iepakojumu samazināšanu, otrreizēju izmantošanu, bet viņi it kā liecina par to, ka produkts varētu būt otrreizējai pārstrādē piemērots, bet neko vairāk viņi nepasaka. Tas ir tāds vairāk aicinošs šīs piktogrammas. Otrā rinda jau ir nedaudz konkrētāks, teiksim, šis zaļais trīsstūrītis ar 80% zīmi vidū, tas norāda uz to, ka produktā šajā iepakojuma materiālā, mēs runājam par to, viņā jau ir 80% pārstrādātu materiālu. Savukārt turpinājumā šie melnie trīsstūrīši ar cipariņiem un saīsinājumiem, tas norāda konkrēti uz to plasmasas veidu, no kura iepakojums ir izgatavots un ka viņš ir piemērots otrreizēji pārstrādēji. Bet atkal jautājums, vai konkrētajā valstī šos produktus atsevišķi savāc un pārstrādā. Un trešā rinda jau tie jau ir certifikāti, kas nav tikai vienkārši piktogramma, jo būtībā tas ir pietiekami nopietni certifikāti, kur katrs uzņēmums to var saņemt, izejot diezgan nopietnu certifikācijas procesu, atbilstību prasībām, un katram ir savs numurs arī, tātad FSC un PFC certifikāti, viņi nozīme ir diezgan līdzīga, lai gan viņi ir savā ziņā savstarpēji konkurējoši, bet viņi norāda uz to, ka produkts ir nācis no mežiem, no meža platībām, kas ir ilgtspējīgi apsaimniekoti. Un tātad
mežs tiek nozāģēts, produkts tiek pārstrādāts, bet mežs tiek iestādīts vietā un aug atkal jauns. Un šeit ir būtiski atcerēties, ka nepietiek vienkārši ar to vien, ja jūs gribat izmantot savu iepakojumu materiālu ražošanā FSC, pieņemsim, certificētu produktu, nepietiek vien, ka jūs kaut kur viņu esat nopirkuši un šis certifikāts tur it kā vai šis simbols ir virsū. Ir skaidrs, ka jums ir jāpērk šis produkts arī no uzņēmuma, ja jūs nepērkat patiešo no ražotāja FSC certificētu. Tad no tirgotāja vai vairumtirgotāja, kuram ir saucamais chain of custody, FSC chain of custody, kas arī ir certifikācijas process, kas norāda to, ka produkts ir nopirkts no atbilstoša ražotāja, bet arī tiek uzglabāts atsevišķi un netiek sajaukts apzināti vai neapzināti kopā ar produktiem, kas nav FSC certificēti. Līdzīgi ir ar PFC certifikātu. Eiropas Savienība šī ekozīme vai EU eco-label, šis ir certifikāts, ko var saņemt ražošanas uzņēmumi, kur arī ir nopietna šī izvērtēšana vai ražošanas procesa izēvielas un viss būtībā produkta dzīves cikls ir atbilstoši augstiem vides standartiem. Un visbeidzot, vides standarts ISO 14001, tas ir certifikāts, kuru var saņemt sabiedriskas organizācijas vai uzņēmumi, kuri ir definējuši savu vides politiku, seko līdz saviem procesiem, kuri noteikti vidē atbilstoši darbības mērķi. Un šo certifikātu nevar saņemt tāpat vien, to izsniedz arī atbilstošas organizācijas, kas ir, teiksim, kā Biro Veritas Latvijā vai citas kompānijas, kas ar šādu certifikāciju nodarbojās. Šeit visbeidzot jāpiemina, ka Antelis Latvijā mums ir gan šis FSC, gan PFC Chain of Custody certifikāts un arī ISO 14001. Un šo te kvadrātu kodu noskanējot, jūs tad tiksiet pie mūsu certifikātiem. Armund, ko Antelis piedāvā vēl šajā sakarā? Jā, šeit es vēlētos jūs iepazīstināt ar diviem instrumentiem, kurus sauc par zaļo karti un zaļo zvaigžņu sistēmu. Un tie ikdienā noteikti var palīdzēt jums veikt apzinātāku iepakojumu izvēli. Un tad turpinot par šo zaļo karti, šis ir informatīvs dokuments, kas pieejams Antelis interneta veikalā pieejamiem iepakojumu produktiem. Un tātad satura visaptvarošu vides informāciju, lai klienti varētu veikt tādu apzinātāku izvēli. Šeit es vēlos uzsvērt, ka šis nav lokāli kaut kāda izstrādāta klasifikācijas sistēma. Tā ir reģionāli izstrādāta ar certificētu Antelis ekspertu palīdzību, tāpat arī Antelis juridiskais departaments un tika iesaistīts un arī ārējie eksperti no dažādām vides institūcijām. Zaļajā kartē ir iekļauti 11 dažādi vides kritēriji, kuru pamatā ir 4 galvenie ilgtspējas izaicinājumi, ar kuriem saskaras mūsu klienti. Tas ir tātad piesārņojuma novēršana, atbildīga resursu izmantošana, klimatu pārmaiņu ierobežošana un arī bioloģiskās daudzveidības saglabāšana. Un tātad, izmantojot šo informāciju, mūsu klienti var izvēlēties iepakojumu produktus, pamatojoties uz tiem vides kritērijiem, kuriem viņi piešķir prioritāti. Un, jā, tātad, kā jau iepriekš minēts, tātad nav tādas vienkāršas atbildes, kas ir vidē draudzīgs iepakojums. Ir daudz faktori, kas to ietekmē. Jā, un tad runājot par zaļo zvaigžņu sistēmu, tas ir rīks, kas ļauj vienkāršā veidā salīdzināt savstarpēji līdzīgus iepakojumu produktus. Tātad, un šī klasifikācija balstās uz pieejamo informāciju zaļajā kartē, un tātad, balstoties uz šo informāciju, tiek automātiski aprēķināti un piešķirti punkti katram produktam. Un tad šie 4 galvenie klasifikācijas kritēriji tātad analizē produktu drošumu,
tā izeivielu ieguvi un tā dzīves cikla tātad noslēgumu. Un šis drošums ir tātad saistībā ar to, ka klasifikācijā netiek iekļauti produkti, kas satur kādas vielas, kas rada liels draudus apkārtējai videi. Tātad saīsinot, tas ir substance of very high concern. Tāpatās arī tiek skatīts bioizcelsmes materiāla īpatsvars iepakojuma produktā, tāpatās arī pārstrādātā materiāla īpatsvars un arī tiek analizēta šī te produkta iespējamība tehniskai pārstrādēji. Un tātad līdzīgi kā visām sistēmām, kur tiek kaut kas novērtēts uz zvaigznēm, tad jo vairāk ir šo te zvaigžņu, jo tātad šis produkts ir tātad augstāk novērtēts. Vairāk zvaigžņu, jo labāk. Jā, kā vienmēr. Tā, nevar neaizskart šādu interesantu tēmu un būtisku tēmu kā tiesību akti, kā likumdošana, kas saistīta ar iepakojumiem. Un vai tu gadījumā neesi jurists? Mats? Es vēl neesmu, bet es lasīju, tas bija kāds pētījums vai kāds apgalvojums, neatceros, bet tur bija uzsvērts, ka cilvēkam mūža garumā ir jāizglītojās, un tad es esmu nonācis zināmās krustcelēs un, nezinu, varbūt mācīties par ārstu vai par juristu, un tad, jā, kaut kāda izvēle man būs jāizdara tuvākā Es par abām šīm tēmām tieši domāju, neesmu vēl izlēmis, bet mūsu webinārā šoreiz mēs negribējām runāt varbūt ļoti konkrēti par jau esošo likumdošanu, kas jau ir pieņemta un kas jau darbojās. Tā jau ir tiešām juristu ziņā un grāmatuļu ziņā, lai samaksātu pareizos nodokļus. Es arī kā uzņēmuma vadītājs varbūt gribēju drīzāk iedot to skatījumu, ar ko mums būtu jārēķinās nākotnē, jo labāk ir gatavoties jau laicīgi, un pilnīgi noteikti mēs tuvākajos gados sagaidīsim nevienu likumdošanas institīvu vai likumdošanas normu, kas tā vai savādāk ietekmēs mūsu arī iepakojumu izvēli, un labāk par to ir sākt domāt laicīgi, un viena no šādām tēmām, ko varbūt daļa no jums ir dzirdējuši, ir tādā sagatavošanas stadijā saucamā tukšās vietas regula Eiropas Savienībā, kas paredzēs to, kad arī Normunds jau šo minēja, lieta, kad ir pārāk daudz gaisa mēs pārvadājam savā iepakojumā, tad būs noteikts, ka tikai līdz 40% gaisa var būt, vai tukšās vietas var būt iepakojumā. Un tāpat šeit būs arī prasības pret zināmu daudzumu šo te pārstrādāto materiālu saturam plasmasas iepakojumā. Nav vēl zināms, kad tas stāsies spēkā, bet visticamāk, tuvākās dekādas laikā tas noteikti notiks. Un, domājot par internetu veikalu, par šīm te piegādēm caur pakomātiem, jā, tad es domāju, ka šeit ir laicīgi jāsāk domāt par to, ka, lai šīs te tukšās vietas tur būtu pēc iespējas mazāk, jo gala beigās jūs arī ietaupīsiet naudu, kad būs mazāk šie iepakojuma apmēri, kad lieku gaisu jūs nepārvadāsiet. Un par likumdošanu, protams, nevienmēr tie likumi ir iznākuši ļoti veiksmīgi, un es tikai gribu izteikt cerību, kad mēs nesaskarsimies ar, ka mēs nebūs tāda situācija, kad labi iedomātas lietas izvēršās varbūt nepārāk veiksmīgas tieši gala lietotājiem. Šeit gribētu pieminēt šo labi iedomāto, bet nepārāk varbūt lietotājiem draudzīgo vienreizējo salmiņu plastmasas nomaiņu uz kartona salmiņiem, kur mēs droši vien katrs vairāk vai mazāk, vai mūsu bērni kinoteātrī, kad ir seansi iet uz beigām, tas salmiņš jau ir gluži nelietojams palicis. Šādi kuriozi varbūt, nesauksim tos par kurioziem, bet ir dažādas neērtības un arī, kas saistīts arī ar cilvēku varbūt paradumu maiņu, teiksim, runājot ar mūsu dāņu kolēģiem, viņi redz situāciju valstī, kas, protams, ir pietiekami augstu atbildības līmeni pret vidi, arī tur nav vairs vienreizējie plasmas trauki nopērkam veikalā, bet ir nopērkami nedaudz biezāks plasmas, vairāk kārt lietojamie trauki, kurus cilvēki
pērk un tāpat Izmanto pa vienreiz, vecam paradumam izmet miskastē kaut vai pārstrādes konteinerā, bet tad paradumi, ja nemainās, tad mēs rezultātu īpaši precīzu nepanākam. Bet tie varbūt ir tie neveiksmīgie piemēri, bet Normund, tu droši vien pastāstīs arī par kādiem labiem piemēriem, ko mēs varētu ieteikt. Jā, un tad jā, šeit es gribētu padalīties ar labiem piemēriem, kā Giņš teica, un viens no tiem ir, kur es esmu iekļāvis piemēru risinājumu, ko mūsu Šveices kolēģi izveidoja kopā ar savu klientu, un tad Šveices sporta uzņēmums kas specializējas skriešanas apavu ražošanā un darbojas vairāk nekā 55 valstīs, vēlējās unikālu iepakojumu risinājumu sava jaunā produktu ieviešanai. Tas ir risinājumu, kas pilnībā izgatavots no Šveices produktiem un īpaši piemērots e-komercijai. Un kopā tika radīts vidē draudzīgs un pielāgots viņu produktam The Swiss Legacy Jacket iepakojuma risinājums. Tātad iepakojums, kas atbilst viņu augstajiem vides standartiem. Un tā kā Šveicē nav papīra fabriku, tad bija jādomā. Vairāk nav, kādreiz bija. Jā, kādreiz viss kas kaut kur bija. Tātad bija jādomā mazliet radoši, un tā rezultātā tika izstrādāts iepakojuma risinājums, kura pamatā ir zāles papīrs. Un tātad šāda izvēle nodrošināja produktu aizsardzību līdzīgi kā kartona iepakojumam. Un tad, tika ņemts vērā šīs kastes izmērs, kas tika pielāgots produktu izmēram, pēc iespējas samazinot tukšo vietu iepakojumā un tādējādi samazinot gan šīs transporta izmaksas, gan arī CO2 izmešas. Un, protams, zāles papīrs kā materiāls ir atjaunojams un kompostējams. Jā. Tad vēl viens piemērs, un tas ir no tāda globāla zīmola Adidas, kur ir izstrādāts projekts Made to be Remade. Tātad šīs programmas pamatā ir Adidas tāds virziens, būtisks solis virzienā uz šo te cirkulāro modi, un tātad šī programma ietver produktus, tātad tur, ja nekļūdos, bija runa par apaviem un arī apģērbu sērijām, tātad, kas ir izstrādāts ņemot vērā šo te produktu dzīves ciklu beigas. Tātad, tas nozīmē to, ka iegādājoties šos produktus, ir paredzēts viņus, ka jūs varat viņus atgriezt atpakaļ veikalā, un tātad tie tiks sadalīti pa sastāvdaļām un tātad atgriezt otrais apritē, no kuriem tiks izgatavot atkal jauni, tātad vai nu sporta apavi vai kāds apģērbs. Un tātad, jā, šis ir tāds Adidas inovatīvs solis ilgspējīgā produktu dizainā un cirkulārajā ekonomikā. Tautas valodā var teikt, ka arī tas pats maisiņš ir ražots no vecām botām. Jā, tieši tā. Tādā maisiņā ieliekot savus nonēsātos apavus, atgriežat veikalā, un tad viņi nokļūst pārstrādē un tiek izgatavoti jauni sporta apavi vai cepuri vai kāds krekls. Jā, un tad vairākas reizes jau šodien atsaucos dažādiem pētījumiem, aptaujām, un šeit atkal gribu to darīt un atbildot uz jautājumu, vai mēs varam monetizēt vidē draudzīgu iepakojumu, vai cilvēki ir gatavi maksāt vairāk par vidē draudzīgu iepakojumu. Un Trivium Packaging Buying Green 2023. Gada ziņojumā par patērētājiem Eiropā jūs varat redzēt, ka 73% patērētāji joprojām uzskata, ka ilgtspējīgi iepakojumi risinājumi ir
svarīgi vai ļoti svarīgi neskatoties uz cenu pieaugumu. Un tad vēl vairāk 82% patērētāji ir gatavi maksāt vairāk par vidē draudzīgu iepakojumu. Un 29% patērētāji ir gatavi maksāt pat par 10% vairāk par ilgtspējīgu iepakojumu. Un šeit ir interesanti, ka vēlme maksāt papildus ir vislielākā starp jaunāka gada gājuma cilvēkiem, tātad starp nākotnes patērētājiem un mazliet zemāk starp vecāku gada gājuma cilvēkiem. Es gan neredzēju datus, kur būtu rakstīts, cik procenti no šiem 29% patērētāji, kuri gatavi maksāt vairāk par šiem 10%, dzīvo vēl joprojām pie mammas un tēva. Tādu datu tur nebija, bet pieļauju, ka tur varētu būt kāda zināma korelācija kaut kur. Jā, es domāju, ka vienmēr ir vieglāk maksāt vairāk par kaut ko, ja kāds cits par to maksā. Un ja tie ir vecāki, kas maksā par to, pagaidām, lai tā būtu, jācer tikai, ka šie paradumi un atbildības sajūta turpināsies arī tālāk, kad viņi jau būs palikuši kā vecākā gada. Jā, kad jau paši maksās savus rēķinus. Jā, protams, tā ir, kad vidē jo draudzīgāks vidē iepakojums, jo viņš arī kaut ko nedaudz vairāk tomēr maksā nekā no fosīliem resursiem ražots vai pēc iespējas vienkāršāks iepakojums. Lūk, tad nonākot jau pie tuvojoties mūsu webināra beigām, tad gribēju tā nelielu kopsavilkumu uztaisīt. Tad pirmām kārtām nav, kā jau es teicu, nav šīs vienkāršas atbildes uz to, kas tieši ir vidē draudzīgs iepakojums. Šeit ir dažādi faktori. Mēs varam runāt tikai par vairāk vai mazāk draudzīgs iepakojums. Neticiet kādam, kurš saka, ka viņa iepakojums ir visvidē draudzīgākais. Tāda vienkārši nav. Kā tādas vienkāršotas vadlīnijas mēs aicinām skatīties pirmām kārtām uz to, vai šis iepakojuma materiāls nāk no atjaunojamiem resursiem, vai viņš nāk no ražots no pārstrādātiem resursiem, vai viņš ir pārstrādājums dzīves cikla beigās. Un pielāgojiet pēc iespējas, aicinām jūs pielāgojiet savu iepakojumu, ko jūs izmantojat, lai pēc iespējas samazinātu ar transportēšanu saistītos CO2 izmešus. Bet tas ir arī veids, kādā jūs tiešā veidā jūs arī ietaupīsiet naudu, jūs samazināsiet apjomu, jūs mazāk maksāsiet par transportu. Un kā tāds šie divi instrumenti, ko Antāls piedāvo, tas ir mūsu redzējums, kas ir zinātniski pamatots, tur ir ekspertu slēdzieni un skatījums šim uz videi draudzīgumu, ņemot vērā šos daudzos faktorus, bet lai šajā visā lielajā jūklī neapjuktu, jo neviens no mums katrs individuāli, varbūt kāds arī ir absolūti eksperti šī te vidas jautājumos, bet tomēr šis ir tāds sistemātisks veids, kā mēs palīdzam saviem klientiem izvēlēties produktu ar pēc iespējas mazāku šo negatīvo ietekmi uz vidi. Un nākotnē atgādinu, ka mūs noteikti sagaida vairāki jauni, varbūt viņi būs negaidīti, bet tā būs likumdošana mūs spiedīs uz to, lai mēs pēc iespējas samazinātu šo ietekmi uz vidi iepakojumu izvēlē. Un tad vienkārši jāatcerās, ka pastāvēs, kas pārmainīsies, mums jāmainās tam līdzi, mums tam ir jāpielāgojās. Un turpmāk, protams, ja ir vēl kādi jautājumi, kas saistīti specifiski kādu iepakojumu konsultācijā, par kādu izvēlēties, tad jūs vienmēr esat laipni sazināties ar mūsu speciālistiem. Jā, tātad mūsu mājas lapā ir pieejami visi kontaktdati. Tā kā jā, laipni lūgti. Lūk, tā, mēs savu aktīvo prezentācijas daļu esam beiguši. Daci, kādi ir varbūt jautājumi ir ienākušies? Paldies. Webināra laikā mēs saņēmām vairākus interesantus jautājumus. Taču, ņemot vērā laika ierobežojumu, mēs šodien mēģināsim atbildēt tikai uz dažiem no tiem.
Viens no jautājumiem ir, kāds ir Antalis praktiskais rīcības plāns attiecībā uz ilgtspēju? Antalim viennozīmīgi šāds plāns ir, un tas ir arī apskatāms, ar to jūs varat iepazīties Antaļa igadējā patreizā versija. Viņa ir izlaista pagājušā gada vidū, saucamais ESG reports, kurā ir apkopota šī ESG, tas ir Environment, Social and Governance. Tātad šīs trīs pozīcijas galvenās, kas raksturo uzņēmuma ilgtspēju un uzņēmuma ilgtspējas mērķus. Un mērījumus konkrēti šeit jūs varat iepazīties gan ar šiem mērķiem, gan ar šiem patreizējiem rezultātiem, kur mēs esam, teiksim, tādā griezumā kā ISO 14001 certifikācija Antalas kompānijās, cik liels, teiksim, tas tiek mērīts, pieņemsim, kā cik kvadrātmetru no mūsu telpām, kurās mēs darbojamies visā Antalas grupā, cik liels procents ir certificēti. Tur ir ļoti daudz šie mērījumi, un galvenais būtiski šeit ir, kad viņiem visiem apakšā ir pamatojums. Tā kā, ja tur ir rakstīts kaut kāds procents, tas nozīmē, ka tāds viņš arī ir, un tur arī ir mērķi. Jā, tas ir pierādāms dokumentāli, un arī tur ir mērķi uz tuvākajiem gadiem, ko mēs vēlamies sasniegt. Paldies. Vēl viens jautājums. Vai uzņēmums Antalis šobrīd piedāvā kādu no inovatīvajiem materiāliem, piemēram, bambusa vai aļģes materiāliem? Aļģes vēl nepiedāvājam, ne? Jā, bambus un šie inovatīvie materiāli, šeit jāsaka, ka tieši Latvijas uzņēmumu iepakojumu produktu portfelī šo produktu nav. Taču mums ir dažādi inovatīvi materiāli. Piemēram, es gribētu minēt mūsu produktu Paper Stretch, kas ir alternatīva palešu iepakošanas plēvēm. Tātad alternatīva, ka jūs varat iepakot paletes ar papīru. Jā. Tātad tas varētu būt tāds inovatīvs risinājums. Tad noteikti vēl es vēlētos pieminēt, ja mēs runājam par šīm pašām plēvēm, tad mums ir dažādi augstas veiktspējas produkti, kas ļauj būtiski samazināt šo te iepakojumu materiālu apjomu, ko jūs izmantojat vienas paletes aptīšanai. Tātad, pieņemsim, tas var būt pat divkārtīgs samazinājums tieši materiālu patēriņa ziņā. Tāpat tās arī mūsu piedāvājumā ir, atkal gribu pieminēt šīs palešu iepakošanas plēves, kas ir izgatavotas no otrreizēji pārstrādātām izēvielām. Tad vēl kas, interesants produkts varētu būt, ja mēs šeit runājam par šo papīru pārstrādes procesu, ka tas var būt līdz pat 10 reizēm, un tad beigās tā ir goferkartona kaste, kas tiek vai nu apglabāta vai sadedzināta vai kā, tad mums ir tāds interesants produkts kā šos te goferkartona smalcinātājs, kas šo te izmantoto goferkartonu var padarīt par lielisku tukšo vietu aizpildīšanas materiālu. Jā, tādējādi pirms šo produktu apglabāt vai sadedzināt, viņam var tātad vēl vienu šo te dzīves ciklu piešķirt. Jā. Tā kā mums ir dažādi produkti. Un ir, es jau minēju, ir mūsu jaunajiem grupas dalībniekiem, Pakela kompānijai, ir šie cukurniedru vienreizie trauki, kas ir piedāvājumi. Tā kā šis ir noteikti inovatīvs materiāls. Noteikti mums ir par ko parunāt. Jā. Paldies. Vēl viens jautājums. Vai jums ir kādas rekomendācijas, kā uzņēmumi var pāriet uz ilgtspējīgu iepakojumu? Primāri jau tas ir tas, par ko mēs varbūt šodien runājām. Tas ir viens ir izvērtēt šos te, pieņemsim, kastu izmērus, tad paskatīties, cik ir šīs te tukšās vietas, tad vēl ko Gints minēja.
censties izmantot monomateriālus iepakojumu risinājumos, ja tātad, ja tā, lai nav tur, teiksim, kaut kāda kartona kastīte ar kaut kādu lodziņu, ja, tie ir tādi salīdzinoši vienkārši soļi, kas ļauj būt, tātad kļūt ilgtspējīgākiem. Tāpatās arī tas, ko es minēju, šīs te plēves var pāriet uz labākas veiktspējas produktiem, kas ļauj tiešā veidā samazināt iepakojumā materiāla apjomu. Ja? Tad ir brīži, kad tas var būt pat līdz 2 reizēm samazināt. Ja? Jā. Arī, ko dzirdējām šajā Latvijas zaļā punkta seminārā no kompānijas, kas tieši nodarbojās ar plasmas otrreizējo pārstrādi, kad, ja jūs izvēlaties materiāls no otrreizējās pārstrādes savu produktu jau, teiksim, primārajam iepakojumam, cenšties izvairīties no pilnīgi baltiem un caurspīdīgiem risinājumiem, jo tādi ir ļoti grūti panākami otrreizējā pārstrādē. Tā arī ir tendence pasaulē, kad pat lieli brendi pāriet, nevajag būt visam spilgti baltam un nevajag būt caurspīdīgam. Ir ok, arī ir pelēks reizēm iepakojums. Un, protams, arī ņemiet vērā, analizējiet to, ar kādiem sadarbības partneriem, kādiem piegādātājiem jūs sadarbojaties, kas var pierādīt arī dokumentāli, kāda ir viņu šī vides politika un ilgspējības standarti būtībā. Paldies, kā reiz par šo tēmu ir viens jautājums. Vai un kā Antalis sadarbojas ar piegādātājiem, lai nodrošinātu videi draudzīgu praksi? Šis punkts, viņš arī ir minēts Antalis šajā ESG reportā, bet jā, tas jau ir kādu laiku ar piegādātājiem, un jāsaka, uzreiz šis nav viegls process, bet ko mēs prasam no saviem piegādājiem, tas ir Antaļa grupas līmenī arī mēs prasam saviem piegādātājiem, lai mēs esam izvēlējušies 2 tādas starptautiski atzītas platformas, teiksim tā, kuras nodarboja, kuru uzdevums ir neatkarīgs ilgtspējas audits. Faktiski tur ir ļoti daudz jautājumu un faktu, kas ir ražotājiem ir jāiesniedz, un tas ir EcoVadis, un otrs ir Sedex platforma, kurās mēs aicinām reizēm pat spiežam, varētu teikt tā, savus piegādātājus reģistrēties, atbildēt šiem jautājumiem, izvērtēt viņu atbilstību šiem ilgtspējas standartiem, kurā viens no parametriem, protams, ir šis draudzīgums videi. Un šis arī ir mērāms lielums. Pagājušā gada vidū, ja nemaldos, bija apmēram 60, kaut kas ap 60% Antalis piegādātāji tur bija reģistrējušies, izgājuši šo procesu. Mērķis ir dažu gadu laikā to palielināt līdz pār pa 90%. Un, ja kāds no piegādātājiem neatbilst šiem kritērijiem, tad arī tas var būt par iemeslu, vai ļoti ticams, ka tas būs par iemeslu sadarbības pārtraukšanai. Paldies jums! Uz pārējiem jautājumiem atbildes būs pieejamas rakstiski, un mazliet vēlāk būs pieejams tas arī mūsu mājaslapā. Jā, tad vēlreiz jāatkārto, es jau vienreiz teicu, bet pastāvēs, kas pārmainīsies, un domājam par to, kā ir mainām mūsu paradumi, jo tam cilvēku skaitam, kas uztraucās par vides problēmām vai liekas, ka viņiem tās ir būtiskas, tam procentam vajadzētu pieaugt, droši vien tuvu pie 100%, bet galvenais, lai arī tiem, kas jūtās personiski atbildīgi par to, tam vajadzētu tuvoties arī tam. Vienmēr ir labi, kāds cits izdara jūsu vietā, bet vajag darīt arī pašiem un būt atbildīgiem savā izvēlē, un mēs noteikti jums iepakojuma jautājumos, mēs domāju, ka varēsim palīdzēt nonākt pie labākā risinājuma. Noteikti, jā. Paldies! Paldies jums un lai jauka diena!